Turpinot iepriekšējos gados aizsākto tradīciju, arī šoruden ražas laikā Madonā notika kartupiļu svētki. Jau 17. reizi sestdien pilsētas centrālais Saieta laukums pulcināja tuvākus un tālākus tirgoties un pirkgribētājus. Pārstāvēt ir visa Latvija. Pārsvarā, protams, ir Vidzeme, tāpat tuvējie novadi Gulbe, Nelūksne, Cēsis, Valmiera un tā tālāk. Un ir arī daudz no Latgales, Rēzeknes, Pusa, Līvāni, Preiļi. Ir pat no Lietuvas, Urzeme, Tukums, Liepāja, atbraukus Rīga. Domāju, ka cilvēki šogad novērtē, kad visa produkcija bija dalīta pa zonām. Pārtikas zona, amatnieku zona, stādu tirgus, ēdinātāji, atrakcijas. Visi atrod to, ko viņi vēlējās, vēderpriekam vai mājai un dārzam. Un apmierināti ar pilniem aizņiem, kā mēs redzam, apkārt dodās māju. Aptaujātie pircēji ar piedāvājumu patiešām bija apmierināti. Lielīs nav pirku. Man patīk puķis, man ir daudz jau, bet vienu atradu tādu, kas man nav. Atšķirībā no citiem gadiem, šogad tirgū netika pārstāvēta rūpniecības preču tirgošana. Gribējām akcentēt, lai šī tirdziņā piedalās tikai vietējie zemnieki, vietējie amatnieki un mājražotāji. Gribējām izslēgt rūpniecisko preču piedalīšanos, un tas arī šķiet ir izdevies. To pamanījuši arī tirgus apmeklētāji. Uz jautājumu, kā veicas ar pirkumiem, tiek atbildēts ar humoriņu. Vai jūs esat tirgu atraduši to, ko meklējāt? Jā, atradu gan. Bumbierīti spēķīti. Viss, kas vajadzīgs? Viss, kas lielākoties vajadzīgs, jā. Šoreiz kaut kas vairāk no pārtikas ir, mazāk lupatu varbūt. Tirgus centrālais uzdevums ir popularizēt vietējo zemnieku un ražotāju produkciju. Kā tirgus diena? Labi, augsti, normāli, bet ir turisti. Ir vairāk turisti vai pircēji? Vairāk turistu kā pircēji. Kas ir tas, ko jūs piedāvājat šodien? To, ko var no cūkas dabūt ārā, visu mēģinu sagriezt kā vajag, pat desastais. Plašajā preču piedāvājumā, protams, svētku centrālais varonis kartupelis. Sūdzēties nevar, raži ir laba, tāpēc, ka laika apstākļi bija puslīdz labi. Viens grib miltēnāt, viens grib atkal, teiksim, vairāk tur taisīt kaut kādus tur rosolus, tad atkal vajag, lai nejūk ārā un tādā vajag. Un piedāvājumā bija gan viena, gan otra jums, jā? Jā, protams. Pozitīvs vērtējums tirgus atmosfērai un preču noietam ir arī tirgotājiem no citiem Latvijas novadiem. Piedāvājam tradicionālos latviešu ķiplokus. Vec māmiņu ķiplokus. Teiksim tā, tradicionālās vērtības, tradicionāls stiprums un tradicionālais klāsts. Kartupeļu tirgus bez mums, nu nekādīgi, kā 10. gadu jau esam šeit. 10. gadu šeit? Liekas, ka jā, nu 9-10 noteikti. Kas ir tas, kas motivē braukt šeieni? Godīgi pateikt. Godīgi? Nauda. Tiešām, jā? Tiešām. Jā. Nē, tūsliņš arī ir soberīgs, visu cieņu. Starp konkursiem, priekšnesumiem un dažādām aktivitātēm, kā jaunums šajos kartupeļu svētkos, bija īpašā Valsts priekuļu laukaugu selekcijas institūta informatīvā telts. Mēs iespēju robežās vai interesantiem stāstījām, kādas šķirnes ir, kā viņas audzēt, kādi kaitēkļi bijuši, kā tos ierobežo. Interese bija. Jau tradicionāli neizpalika arī iespēja tirgus atmosfērā baudīt gardu maltīti. Tirgus apmeklētāji šodien ir pabaroti un visi apmierināti. Ko jūs piedāvājāt? Biezputru, bukstiņu biezputru. Tas ir atzelviešu putraimi ar kartupeļlīšiem savārīts un circeņi. Mēs ar saviem katliem kūplinam pasākumu. Tas nav tā. Nav runa, cik nopelnīsi, bet galvenais, ka visiem ir labi. Un tas, ka Madonā jau 17. Gadu ir kartupeļu svētki, nu, tā ir laba tradīcija. Un izskatās, ka cilvēkiem patīk, laiks ir labs priekš tik vēla rudeņa. Tā kā pasākums, manuprāt, ir izdevies. Ar pārliecību, ka kartupeļu tirgu šogad patiešām ir izdevies, uz tikšanos atkal nākamgad.